Oh my God, shine your light on us that we might live. Ak, mans Dievs, lai tava gaisma pār mums spīd, ka varam dzīvot. If you feel lost and tired, this is your song. Ja tu jūties apmulsis un noguris, tad tā ir tava dziesma. Americans have something in common with Latvians. Amerikāņiem ir kaut kas kopīgs ar latviešiem. We feel lost and tired too. Arī mēs jūtamies apmulsuši un noguruši. And sometimes God's light feels very far away. Un dažreiz Dieva gaisma šķiet kaut kur ļoti tālu. When it does, we often search for other things to fill that feeling of emptiness. Kad tā notiek, tad mēs bieži meklējam kādas citas atbildes, lai piepildītu tukšumu, kas ir mūsos. In the 1600s, scientist and philosopher Blaise Pascal 1600. gados zinātnieks un filozofs Blaise Pascals talked about a God-shaped vacuum within each one of us. runāja par to, ka Dievs katrā vienā no mums ir izveidojis vakuumu. He described an infinite abyss that can only be filled with an infinite and immutable object. Viņš aprakstīja bezgalīgu tukšumu mūsos, kuru var aizpildīt tikai bezgalīgs un nemainīgs objekts. In other words, by God Himself. Citiem vārdiem sakot, pats Dievs tikai. But this was not a new concept. Bet tā nebija jauna doma. As early as the 4th century, Augustine said, Jau 4. gadsimtā arī Augustīns teica, the thought of you stirs man so deeply doma par tevi tik dziļi aizskar cilvēku, that he cannot be content unless he praises you. ka cilvēks nevar rast mieru savādāk kā vien tevi slavējot. Because you made us for yourself, and our hearts find no peace until they rest in you. Jo tu mūs radīji priekš sevis, un mūsu dvēseles mieru var atrast tikai tevī. Even Solomon cried out, meaningless, meaningless, everything is meaningless. Pat Salmans sauca, niecība, niecība, viss ir niecība. Ultimately concluding that God is the sole meaningful thing in our lives. Tomēr beidzot viņš secināja, ka tikai Dievam ir nozīme mūsu dzīvēs. America is known as the land of opportunity. Ameriku pazīst kā iespēju zemi. Many want to make their way there to have a better life. Ļoti daudz cilvēku vēlas tur nokļūt, lai viņiem būtu labāka dzīve. Yet we discover as we take a closer look Tomēr tuvāk paskatoties, mēs atklājam, that some of America's most successful in terms of wealth ka daži no Amerikas veiksmīgākajiem cilvēkiem, runājot par bagātību, fame, slavu and accomplishment, un sasniegumiem viņu dzīvē, are her most depleted in spirit. šie cilvēki ir arī visvājākie un nabadzīgākie garīgi. They try to fill the infinite abyss with drugs, Viņi mēģina šo bezgalīgo tukšumu sevi aizpildīt ar narkotikām, possessions, mantu, popularity, slavu, alcohol, alkoholu and even cosmetic surgery. un pat ar kosmētiskajām operācijām. No matter where you go, you will find people who feel lost and tired. Vienalga, kur jūs dotos, jūs atradīsiet cilvēkus, kur jūtas apmulsuši un noguruši. When my husband's sister Linda was in school, Kad mana vīra māsa Linda mācījās skolā, her friends rejected her because she wasn't accepted into an elite girls' sports club. viņas draugi viņu atraidīja, jo viņa netika uzņemta elitārā sporta meiteņu klubā. That seems trivial to us as adults, Mums pieaugušiem šis fakts liekas nenozīmīgs, but to her it was absolutely devastating. bet viņai tas bija pilnīgi postoši. Another group of teens saw what had happened and invited her to have lunch with them. Kāda cita tīņu grupa redzēja, kā tas notiek, un uzaicināja Lindu uz pusdienām. They accepted her, Viņi viņu pieņēma and they introduced her to drugs and alcohol. un iepazīstināja viņu ar alkoholu un narkotikām. She was 13 years old. Viņai bija 13 gadu. Her long-time use of alcohol as an attempt to fill the emptiness
ļoti ilgi šādā veidā lietojot alkoholu un mēģināja aizpildīt savu tukšumu. Began to take its effect when she was an adult and had marital problems ending in divorce. Un, kad viņa bija pieaugusi, tas viss ietekmēja viņas dzīvi. Viņai bija problēmas laulībā. Linda's ex-husband began to attend Alcoholics Anonymous. Un viņi izšķīrās. Lindas bijušais vīrs sāka apmeklēt anonīmo alkoholiķu programmu. And he became a Christian. Un viņš kļuva par kristieti. He reached out to her for reconciliation. Viņas bijušais vīrs mēģināja atkal salabt ar Lindu. But before that possibility could be explored, he was killed in a car Bet accident. pirms tas būtu varējis notikt, viņš gāja bojā autoavārijā. That was in November of 1991. Tas notika 1991. gada novembrī. Linda's drinking increased. Lindas alkohola lietošana pieauga. The tragic death of Linda's husband was only the beginning. Lindas bijušā vīra traģiskā nāve, tas bija tikai sākums. In 1992, Linda lost her 62-year-old father to a long illness. 1992. gadā Linda 62 gadus vecais tētis, kurš bija ilgu laiku bijis slims, arī nomira. Her mother had a fatal heart attack in October. Oktobrī Lindas mammai bija nāvējoša sirdslēkme. And on December 31st of that sad year, her beloved grandmother passed away as well. Un tā paša bēdīgā gada 31. oktobrī, decembrī nomira arī viņas mīļotā vecmāmiņa. With each death, Linda slid deeper into her addictions. Ar katru nāvi Linda grima tikai dziļāk savās atkarībās. She chose to struggle stubbornly against God and do things in her own way. Viņa izvēlējās cīnīties pret Dievu un dzīvot dzīvi pa savam prātam. In a drug and alcohol rehabilitation program, she met a very nice, intelligent man. Un tad alkohola un narkotiku rehabilitācijas programmā Linda satika kādu jauku un inteliģentu cilvēku. They successfully completed the program and decided to marry. Viņi veiksmīgi pabeidza šo programmu un izlēma apprecēties. It looked as if the emptiness would be filled at last. Izskatījās, ka tukšums viņām beidzot būs piepildīts. However, they were not able to stay away from the strong pull of their addictions. Tomēr viņi nespēja pretoties spēcīgajām atkarībām. In his desperation, my brother-in-law ultimately took his own life. Savā izmisumā Lindas vīrs sev atņēma dzīvību. And Linda sank deeper. Un Linda grib dziļāk. But here's the wonderful thing about God. Bet ir kāda brīnišķīga lieta par Dievu. In spite of all the destructive choices that Linda was making, Par spīti visām postošajām izvēlēm, ko Linda izdarīja, God continued to shine his light on her. Dievs turpināja spīdēt savu gaismu pār viņu. He kept stepping back in and saving her. Dievs vēl aizvien iejaucās viņas dzīvē un vēlējās viņu glābt. She lost jobs and houses, Viņa pazaudēja darbus un mājas, and she regained jobs and un houses. viņa atkal atguva darbus un mājas. She became very ill, Viņa kļuva ļoti slima and then she recovered. un atveseļojās. Yet she still returned to drinking to try to fill the emptiness inside of her. Tomēr katru reizi viņa atkal atgriezās pie dzeršanas, lai piepildītu to tukšumu, kas viņā bija. A few years after the death of her second husband, Linda reunited with a high school sweetheart. Dažus gadus pēc Lindas otrā vīra nāves viņa satikās ar savu vidusskolas draugu, After graduation, he had left Denver to become a coal miner. kurš pēc vidusskolas beigšanas bija aizbraucis no Denveras un kļūs par ogļrāci. Jesse had a heart of gold Džesijam bija zelta sirds, and an alcohol drinking problem, just like Linda. un tieši tāpat kā Lindai, alkohola lietošanas problēmas. They married and began struggling together against their addictions. Viņi apprecējās un sāka kopīgi cīnīties pret atkarībām. After many years of this same pattern repeating itself, something finally clicked with Linda. Beidzot, pēc daudzu gadu atkarībām kaut kas izmainījās Lindā. I think she had just worn herself out. Man liekas, viņa vienkārši bija pārgurusi.
She decided to become very active in Alcoholics Anonymous. Viņa izlēma ļoti aktīvi iesaistīties anonīmo alkoholiķu programmā. And she realized that she wasn't in control of anything. Viņa saprata, ka viņa pati neko vairs nepārvalda. But alcohol had complete control of her. Bet alkohols bija tas, kas viņu bija pilnīgi pārņēmis savā varā. She and her husband began to understand that the only way to fill the void Linda un viņas vīrs beidzot saprata, ka piepildīt tukšumu was to let go and allow the merciful God of second chances into their hearts. Ka piepildīt tukšumu viņi var tikai atļaujot otro iespēju Dievam ienākt viņu dzīvē. At last, the infinite abyss was brimming with the fullness of God. Beidzot, šis bezgalīgais tukšums bija līdz malām pilns ar Dievu. Her life changed gradually but dramatically. Viņas dzīve izmainījās pakāpeniski, bet dramatiski. Linda and Jessie are now an inspiration to me. Linda un Džesijs ir kā iedvesma man tagad. They live their lives one day at a time. Viņi katru dienu dzīvo kā pēdējo. They understand that God is in charge and that without Him they can easily fall back into their old patterns of destruction. Viņi saprot, ka pār visam ir Dievs, un bez Dieva viņa ļoti viegli var atkrist atpakaļ savā postošajā dzīvē. Addictions are powerful and strong. Atkarības ir spēcīgas un varenas, But God is stronger. bet Dievs ir varenāks. Linda and Jessie live with their past, Linda un Džesijs sadzīvo ar savu pagātni, but they thrive in their present. bet viņi plaukst tagadnē. They understand that each day is in God's hands and not ours. Viņi saprot, ka katra diena ir Dieva rokās, ne mūsējās. That only He can be the infinite, immutable object that fills our tender souls. Ka tikai Dievs var būt šis bezgalīgais un nemainīgais objekts, kas var piepildīt mūsu maigās dvēseles. They have allowed God to shine His light on them that they might live. Viņi ir atļaujuši Dievam spīdēt savu gaismu pār viņiem, lai viņi varētu dzīvot.